Re! Viss ēters ir te! Šodien plānota ekspertu diskusija par to, kā saliedēt sabiedrību Latvijā. Jo šis jautājums atkal nonāca sabiedrības redzes lokā un kļuvis jo īpaši aktuāls pēc padomju laika pieminekļu nojaukšanas Uzvaras parkā. Divi no diskusijas dalībniekiem šorīt ir arī mūsu viesi Tirgus un sabiedriskās domas pētījuma centra SKDS direktors Arnis Kaktiņš un Latvijas tirdzniecības un rūpniecības kameras prezidents Aigars Rostovskis. Labrīt. Labrīt. Labrīt, labrīt. Jā, nu sabiedrības integrācijas jautājumu un aspekti, protams, ir pētīt dažādos pētījumos un dažādos laikos, kas tad arī ļauj tādu konkrētāku redzējumu viedokli šajā jautājumā sniegt. Ko izmē vispār kopējā aina par mūsu sabiedrības saliedētību Latvijā, ko rāda pēdējo laika aptaujas? Nu, ja mēs skatāmies uz to situāciju, kāda bija līdz 24. Februārim, tad, nu, zinām lieta, ko es pārsteigšu. Nu, nebija tā, ka mēs varētu teikt, ka mums te būtu viss ļoti labi un skaisti. Tas patiesībā bija viens no lieliem problemātiskiem punktiem. Un ir skaidrs, ka tas, kas notika 24. Februārī un visa tā loģika, kas sekoja tālāk, kad, nu, grūti iedomāties, ka tas īstermiņā būtu kaut kā tā operacionāli ļoti sekmējis. Bet no otras puses, un tas man šķiet ļoti, ļoti būtiski, jā, ka visu šo notikumu rezultātā izskatās, ka mainās visas lielais fundaments, uz kā visa šī te lieta stāv un balstās. Respektīvi, ja mēs runājam par tiem sāpīgajiem sašķeltības punktiem, tad nu, vispirmām kārtām te ir stāsts par identitāti par to, kā mēs redzam, kas mums ir Krievija, labs draugs, vai tomēr tas ir kaut kāds tur tāds ļaunuma iemiesojums. Stāsts par mūsu vēsturi, kopēju vēstures izpratni ļoti svarīga lieta, un atkal tur ļoti lielas atšķirības mums starp Latvijas krieviski runājošiem. Bet nu, šobrīd izskatās, ka tas, kas un kā noteika Krievija, un kā tas turpinās transformēties, tas iespējams izmaina visu pamatu. Ja bieži vien mēs esam dzirdējuši un dažādas viedokļas, protams, par šo sabiedrības integrāciju, nu piemēram, tas, kas netika izdarīts 90. Gadu sākumā, to vairs nevar izdarīt šobrīd, vai arī piemēram, ka sabiedrības integrācija ir politikas vedotāja un paša sabiedrības atbildība. Aigar, kuram viedoklim tad varbūt jums ir cits, vēl trešais savs viedoklis, bet kuram tad viedoklim vairāk jūs slēdzaties piekrist? Nu tas ir kopumā kompleks, bet tieši tā šodien arī turībā es ceru, ka mēs kaut kādas atziņas iegūsim, jo tas process blakus mums savā ziņā attīstās ļoti strauji, un mums arī kā sabiedrība ir nu, jāizdomā, kā pozicionēties, kur to visu virzīt. Jo, kā jau Arnis teica, 24. Februārī daudz kas pamainījās, un arī tajā brīdī bija ļoti intensīvs tāds, nu, savā ziņā pozitīvs, gribētu teikt, spiediens no mūsu biedriem, kas skaidri teica, ka mums ir kaut kas jādara to tēmu, jo sevišķi tajās pirmajās dienās pēc kara bija tas apdraudējums. Skaidrs, saprotams, to arī runā daudz analītiķi, kad jā, kaut kādā nu, konflikta gadījumā, ja sabiedrība nav konsolidēta, tad viņi ir daudz vājāki. Jā. Un tika arī iedoti ziedojumi, mēs arī tur, kā LTRK, zināms, aktivitātes veicām nu, tajā virzienā, nu, kad tur arī ar mēdījiem sadarbojoties. Bet es domāju, tagad ir pagājis vēl pusgads, vēl viss kaut kas jauns ir noticis, un vienkārši mums pašiem tagad jāsāk ir nu, pozicionēties, kā to darīt. Jo mēs arī pirms raidījuma ar Arni pārunājām, varbūt ir jārunā par to dziļāk, varbūt mazāk jārunā, varbūt ir vairāk jārunā par to, kā kopīgi būvēt nākotni. Visiem, kas šeit dzīvo, varbūt netik daudz apskatoties, kas bija pagātnē, jo kā jau minēju, tad nu, skaidrs, ka 9. Gadu sākumā kaut kādas kļūdas ir izdarītas, bet ko nevar vairs pamainīt, bet mums tagad ir gudri jādarbojās uz priekšu. Un es domāju, ka šodien arī diskusijas laikā nu, tie dažādi viedokļi izskanēs. Bet tas ir jautājums, vai šāda sabiedrības integrācija nav tikai uz papīra? Ja šobrīd vēl jāsāk pozicionēties. Nē, Klau, nu, pirmā lieta ir svarīgi saprast, ka kopumā, ja mēs runājam par integrāciju, tas ir kaut kāds augsta līmeņa, ļoti abstrakts objekts, kur vajadzētu tā precīzi, par ko te īsti mēs te runājam, ja, jo dienas beigās tam mēs te esam kaut kā integrēti, mēs esam vienoti. Nē, es esmu šeit, jūs esat tur molekulu kaudzes, ja, starp mums īstenībā ir nepārvaramas pretrunas, arī starp mums. Ja. Tā kā svarīgi saprast, ka tā ir ļoti tāda nosacīta un abstrakta lieta. Bet tas, kas ir būtiski, ir
būtiski tas, ka visā šajā Latvijas gadījumā lielajā vienādojumā ir ļoti būtiski ārējie faktori. Citiem vārdiem, ja blakus mums liela stipra Krievija, un mēs zinām daudz krievalodīgi, un viņi skatās uz Krieviju, un tad viņi saprot, ka varbūt tas modelis ir labāks, jo redz, tur izskatās, ka cilvēki arī dzīvo labi, un varbūt pat vēl labāk. Nu, mums tas te iekšā rada te noteikti spriedzes līnijas. Bet tagad pēc 24. Izskatās lietas, visi tie ārējie faktori ir ļoti būtiski mainījušies. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka arī mums iekšēnē jāpārdomā mūsu stratēģijas taktikas, vispār, kas tas ir, kā tas viss izskatās, kā jaunajos apstākļos mums pret visu šo lietu attiekties. Jo vēlreiz, pasaule šajos jautājumos ir ļoti būtiski mainījusies pēdējo mēnešu laikā. Pēdējo mēnešu laikā ir tā jaunā realitāte ne tikai saistīta ar karu Ukrainā, bet arī ar tādām ļoti praktiskām lietām, kā ar rēķinu samaksāšanu, kā arī mums intervijas sākumā pieminējām šis tātad padomju pieminekļu nogāšanu Pārdaugavā. Vai šie ir faktori, kas ietekmē šo sabiedrības sašķeltību? Arī dzen. Un jūs tā ļoti labi jau te izcēlāt laukā visu, zināmā, ar to problemātiku, vai ne? Jo tajā brīdī, kad mēs runājam par to sašķeltību, mēs tik vairāk domājam par šķēlumu līniju, vismaz es tā sapratu, kas tā latvijas, krieviski runājošie, bet tajā brīdī, kad mēs runājam par rēķiniem, ja? Tad patiesībā parādās pilnīgi citas šķēluma līnijas, ja? Tur, teiksim, ir vāra viņi, kuri tur paši sev pieliek pie algām un tā, un tad ir pārējie mēs, kuriem mums te kaut kādā veidā jākuļās, ja? Un mēs zinām, ka sabiedrība ir sašķelta ne tikai pa valodu un etnisko līniju. Tur valsts kopumā sabiedrībā, mēs atradīsim te simtiem dažādu šķēlumu līnijas. Ja? Un šī, nu, vara sabiedrība, ja, tā ir šķēluma līnija, tur bagātāki, trūcīgāki, tā ir cita šķēluma līnija. Tā ko, jo vairāk mēs šitās tēmas te attīstīsim un par to runāsim, jo lielākā purvā mēs visi kolektīvi būsim. Kāda ir šī līnija, teiksim, uzņēmējdarbības vidē, ko uzņēmēji šobrīd saka, ko viņi var darīt, ko viņi jau ir darījuši un ko viņi plāno darīt, teiksim, nu, šādos sensitīvos jautājumos, kā ir sabiedrības integrācija? Ne, nu, savā ziņā jau uzņēmēji ir daļa no sabiedrības un te atkal ir nu, tā kā vairākas lietas. Viens, es domāju, kad nu, kā, nu, uzņēmējdarbības viedokļā, nu, tāda stabilitāte, tas ir viens no stūrakmeņiem, lai varētu attīstīt savu biznesu, līdz ar to kopumā uzņēmēji kā kopiena vēlās, lai šeit viss tā attīstība būtu stabila. Bet ja mēs jau tagad runājam arī par rēķiniem, par to visu, tad arī nu, uzņēmēji savā ziņā tas skar varbūt, nu kā, nu, vienkārši tās summas ir lielākas, ja tā varētu teikt, un ir pieaudzis tur kam četreiz, piecreiz vai tā tālāk, un faktiski, šis moments arī šobrīd ir tāds, kad ir pārunas ar valdību, ar lēmumu pieņemējiem, kā, nu, kā izdzīvot daudziem, jo tieši nu, tās konkurencespējas aspekti, ja, teiksim, ja mēs pieņemam, ka mūsu nezinu, enerģijas cenas ir dārgākas kā kaimiņiem, vēl tas valdības menedžments ir švakāks, tad vienkārši daudz mūsu uzņēmumu var bankrutēt, var, kā saka, paiet zem ūdens. Un tāpēc tas, ko mēs arī sakam, kad Nu, teiksim, tā intervencija no valsts puses ir jābūt plus mīnus līdzīgai kā apkārtējā vidē. Pretējā gadījumā te var būt visādas nu, tādas sekas, ja teiksim, nobrūk kāds lielāks uzņēmums, tad nu, kāds var pazaudēt darbu un tad var vēl asāk izlīst ārā arī šīs visi tie pārie griezumi. Tur krievalodīgs, latviešu valodīgs, nu, tas viss tās tēmas eskata, tāpēc mums ir kopīgi faktiski... Nu, Tās visas lietas tā ļoti prātīgi gudri jāvada. Ja? Un savā ziņā es ar šodienas diskusiju, arī ko es redzu, ka mēs savā ziņā varbūt iedodam kaut kādus padomus politiķiem, lai šie lēmumi ir pieņemti maksimāli tālredzīgi. Ja? Tas Jums, ir tas pats svarīgāk. Tur ir stāsts par sociālo stabilitāti, kas atkal ir tāds sarežģīts abstrakts jēdziens, ja? Bet es ceru, mēs visi saprotam, ko tas nozīmē, un tas ir visam pamatā. Bet ir iespējams saliedēt sabiedrību? Vai tas vispār ir tāds iespējams mērķis? Nē, es teiktu, ir iespējams. Bet tā būtiskā lieta, kā es šobrīd visu šo lietu saprotu, ir tāda, ka nu, jo vairāk mēs runājam par tām atšķirībām, jo vairāk mēs viņus definējam un jo sašķeltāk mēs esam. Un jo vairāk mēs fokusējamies un skatāmies uz kopējām lietām, uz kopējiem mērķiem, kopējiem centieniem, jo vienotāk mēs esam. Nu, kaut vai tikai caur to, ka mēs vairs neizsveram tās mūsu atšķirības. Jā, tur es arī gribu piekrist, jo faktiski arī tā mana pieredze rāda, nu, kaut vai uzņēmē darbībā vai tādos grūtos momentos, ja tu kolektīvam pasaka, ka tagad būs jāiet cauri grūtiem laikiem. Jā, mēs esam tur dažādi varbūt ikdienā, bet koncentrējamies uz tām kopīgām lietām, tad patiesībā var izdarīt fantastiskas lietas, ja, un iziet cauri grūtībām. Un tas, kas ir šobrīd tieši vajadzīgs,
arī, nu, vēl tagad mums tas priekšvēlēšana laiks ir, bet es ceru, nu, tūlītēs tas ir beigsies, bet tikko tā jaunā valdība stādīsies, nu, tad faktiski tam galvenajam, nu, tādam tādai ceļakartei jābūt, jeb galvenajai koncentrācijai jābūt to, kā uzrunāt kopīgu sabiedrību, kā mēs visi kopīgi varam iet tam cauri, lai nu, visi jūt, ka piedalās tajā, un ir arī, nu, valdība ir tā kā tuvāk tautai, nevis sēž ekrānos, jā, un tādā konferenču formā kaut ko ziņo. Jā. Un šis ir ļoti svarīgi, kad, ja ir tagad krīze, un te mums nobriez krīze, tad visi kopā un solidāri. Jā. Tādā ziņā arī valdība, arī deputāti, ja kaut kādā brīdī grūtības jāsavalk jostas, tad arī viņiem tas ir jādara, un turklāt jādara publiski, jo tāpēc, ka tie ir simboliski, tie būtiski, simboliski akti. Un tas ir tas, kas līdz šim Latvijā mums ļoti pietrūkst, un savā ziņā tas atkal šķeļ sabiedrību pa līnijām, un to mēs zinām un aptaujām, jā, kur nu, mēs un vara, jā, mēs redzam milzīgu neusticēšanās, tur ir milzīgas plaisas, jā, un viņas var pārvarēt tikai tā, kad, ja tagad ir krīzes, ir grūtības, tad mēs visi solidāri un no varas tur seko kaut kādi simboliski, acīm redzami, nepārprotami akti, jā, kur sabiedrība mēs redzam, kad jā, nu redz arī viņi mazlietiņi pieraujās, jo tāpēc, kad nu, mums visiem ir grūti. Nu, redzēsim, kā tad šī ceļa karta būs nākamās valdības jautājuma kārtībā un arī saimnes deputāti, protams. Lai ražīgi šodien diskusiju un piebildīsim, ka diskusija tiks translēta arī tieši saistē biznesa auskulas turību Facebook lapā. Šodien tātad no 16:00 līdz 17:00 pievakarē. Paldies šorīt par sarunu. Paldies. Mēs Raigars Stavs, Latvijas tirdzniecības un rūpniecības kameras prezidents un SKDS direktors.